Ko es ieteicu sveicināti šeit, speciāli par Latvijas. Un šodien mēs esam atgriezušies ar jaunu video. Tā, pielabojam kameru. Un jā, esam atgriezušies ar 2x2 metodi. Kā jau jūs, ja jūs esat redzējuši, mums kanālā ir tāda tā kā Ortega metode 2x2. Un, jā, bet mans draugs Kārlis, viņš, kas ir kanālā otrs, viņš tā kā nezināja, un, jā, un viņš neparādīja jums visu metodi. Šie ir tikai divi algoritmi, papildus vēl. Un, jā, tur nekas tāds nav. Jūs rakstiet komentāros, kuru 2x2 man labāk izmantot. Šo ten vitu vai šo veipo, kurš ir labāks, kā jums šķiet. Jo šis ten, kā redzat, viņš ir ļoti skaļš. Bet šis... Šis ir ļoti kluss. Es rakstiet komentāros, kurš jums labāk patīk. Man, protams, ir vēl 2x2. Jā. Rakstiet varbūt kādu, kas man vēl nav. Kādu man vajadzētu nopirkt. Jā. Un tātad, es izmantošu Veipo. Mouju Veipo. Šajā video, jo es viņu uz viņa nesen uz nevis izlietoju. Lietoju lubrikantu un es gribu, lai viņš tā kā iegrozas labāk iekšā tajā kubā. Labi, sāksim. Tātad, pirmais variants. Ā, un vispār es jums nepateicu. Tātad šajā īstajā Ortega metodē tu saliec nevis ar visu līniju pareizi, kā bija tajā video, bet tu saliec vienalga kā kroči. Piemēram, lūk šādi, ja, kur nav pareizi tā līnija. Un tad vienkārši saliec augšu. Lūk tā, galvenais, lai ir. Un tā tad ķersimies klāt. Te jau ir tā tad pirmais variants. Tā tad varbūt tā, ka... Jums šādi liekot, jūs skatāties uz apakšējo līniju, tātad tur nav neviena tā kā kopēja, kas ir vienā krāsā, bet augšējā ir viens tāds. Tad jūs to vienu turat vienkārši sev pretī, apakšējo varat turēt, kā jūs gribat, ja? Un tad izdariet šādu vieglu algoritmu. Pagaidiet. O, nofokusējās kamera. Tātad, labais uz augšu. Kāpēc kamera tā dara? Tātad bija labais uz augšu, ja, vienreizi. Tad šitais augšā uz to pusi un labais atkal uz augšu. Tad priekšā viens, divi un tad tas pats tieši atpakaļ gaitā. Labā uz leju, augšā uz otru pusi un labā atkal uz leju. Un kā redzat, jūs varat tikai pagriezt, un jums ir salikts 2x2. Otrais ir iespējams tā, ka jūs saliekat savu augšu apakšu, un jūs skatāties, un jums abās līnijās ir tādi divi salikti. Tad jūs ko darāt? Tātad, ko jūs tad darāt? Tad jūs viņus nostādāt šādi, lai izveidotos vēl viena tā kā krāsa. Un izdarēt šādu algoritmu. Šis būs nedaudz grūtāks, bet jā, nav tik grūts, kā jūs domājat. Tātad, au, labā, viens, divi, pēc tam aiz, nē, nevis aizmugure, augša uz to pusi, ja, tad šitā. Tad bija aizmugure, viens, divi, tad augša, viens, divi, tad labā atkal viens, divi, tad viens tā,
un tad 1, 2. Un jūsu 2x2 ir salikts. Tad ir piemēram, tādus jūs jau zinat, bet vienkārši tāpat, piemēram, tajā metodē, kas jau bija ortega, tātad jums jau mācīja, re, kur ir piemēram tie divi augšā, ja jūs viņus noliekat tur un izdarat to algoritmu, bet šitajā tā kā pašā pilnajā ortega metodē var būt tā, ka augšā jums ir salikts un un šeit ir tie divi, tad sanāk jūs vienkārši apgriežat kubu un jā, saprotat. Tātad, jā, šis nebija diezgan garš video, bet jā, ceru, ka jūs kaut ko jaunu iemācījāties. Labi. Ceru, ka jums patika video. Spiediet like, subscribe, ja jūs esat jauns mūsu kanālā. Un kā vienmēr, spēks ir kubos. Atā!